ir pienācis laiks atkal pievērsties kanāla analīzē. Un šai kanāla analīzē es jums vispirms parādīšu iepriekšējo gadu salīdzinājumu, iepriekšējo gadu analīzi. Pēc tam sekos februāra beigu analīze, kur man ir daudz kas samērā pozitīvs jāpasaka, un tad es pievērsīšos vēl sevišķi īsajiem videoklipiem un 17. Februāra īsajiem videoklipam. Pēc tam sekos skats uz martu, un šeit es pievērsīšu sevišķu uzmanību otrās neformālās okupācijas video sižetam. Nu tad sāksim. Tātad, tā gadu analīze, jeb gadu darba izpildes analīze ir faktiski laika kontu menedžmenta tabulas apkopojums. Kā jūs varat redzēt no 19. Gada ieraksta, es ar to visu sāku tikai 19. Gada decembrī, bet kopš tā laika es tiešām katru dienu pierakstu, cik daudz laika es esmu veltījis politiskajam darbam. Un šeit mēs varam redzēt, ka 20. un 21. Gads ir bijuši ļoti līdzīgi. Abos gados ir bijusi plāna izpilde aptuveni 22% līmenī. Katram gadam es arī identificēju dienu skaitu, kurās es esmu strādājis vismaz 300 minūtes, jeb 5 stundas, un, protams, arī es papildus tam vēl uzskaitīju tās dienas, kur tiešām pilnībā man ir izdevies sasniegt savu ideālistisko mērķi 420 minūtes dienā. Un šeit var skaidri redzēt, 20. Gads bija pozitīvāks, un 21. Gadam šo sevišķi ideālo dienu skaits būtiski krita. Bet tai pašā laikā viduēji paveiktais dienā ir mazlietiņ pat kāpis uz augšu. Sevišķi unikāls tad bija pēc tam 22. Gads, kur tiešām bija viena nedēļa, kur man ar nedēļas viduējo izdevās sasniegt 490 minūtes. Un es faktiski nedēļas plānu izpildīju. Tas, protams, tika sasniegts īs pirms vēlēšanām zem stresa, kad, nu, es redzēju, ka laiks galīgi vairs nav palicis pāri, un man vienkārši gribas vēl izplatīt tās skrejlaps atbilstoši savam sākotnējiem plānam. Tādu sasniegumu man izdevās sasniegt tikai un vienīgi tāpēc, jo es vienkārši ļoti daudz laiku investēju skrejlapu izplatīšanā. Un par spīti šiem izcilajiem sasniegumiem ir jāatzīst, ka vidējais cipars dienā ir sliktāks priekš visa gada nekā 20. Vai 21. Gadam. Tātad bija šai gadā arī daudz dienas, kur tika darīts ļoti maz vai itni nekas. Un, nu, jā, šis periods novalk tās izcilības dienas uz leju. Kaut arī, nu, bija gana daudzas dienas, kur tiešām bija ļoti, ļoti labs veikums. Un, nu, var tiešām ar tam sevišķi ražīgajām dienām 22. Gadā palapoties. Pēc tam sakoja 23. Gads. Es esmu atklāti par to runājis, ka nu, šis bija tāds kā pagrimuma gads, un tas arī ļoti konkrēti atspoguļojās visa veida parametros. Šo gada griezuma analīzi es izstrādāju 1. Martā, un attiecīgi es atļāvos to brīvību izvērtēt šī gada pirmos divus mēnešus, atbilstoši šiem parametriem, un, nu, līdz šim tie dati izskatas samārā labi. Tiešām ir ar ko palapoties, un, nu, vismaz uz 23. Gada fona rādītāji ir labi. Bet arī salīdzinot ar 21. Un 22. Gadu, šis gads ir bijis viennozīmīgi pozitīvs un labāks kā iepriekšējie gadi. Kaut arī, protams, vēl ir ļoti daudz
telpa izaugsmē uz augšu. Līdz ar to mēs nonākam pie analīzes otrā punkta, proti februāra otrās puses. Un faktiski no 17. februāra līdz 29. februārim bija tāds motivācijas periods, disciplīnas periods, kad nu, man izdevās tiešām investēt daudz laika, daudz enerģijas, daudz darba politiskajos centienos, un nu, tas arī ir ļoti skaisti redzams tabulā, nav šai posmā neviena paša sarkanā ieraksta, un ir pat 4 zaļie ieraksti. Sevišķi lepnis es esmu ar to nedēļu, kur man viduvē izdevās nostrādēt 380 minūtes dienā. Un šī nedēļa ir īpaši ar to, ka tur netika nekādi izstrādātas kaut kādas skrejlapas, un viņas arī netika izplatītas. Jau iepriekšējā kanāla analīzē skaidri norādījis to, staigāt apkārt un vienkārši lapiņas mētāt pa paskastēm ir daudz, daudz, daudz vieglāk nekā tiešām strādāt intelektuāli. Intelektuālais darbs ir daudz, daudz nogardinošāks, vismaz prātam. Fiziski, protams, tas ir pavisam otrādi, ja, bet nu, fizisku slodzi ir vieglāk izturēt nekā intelektuālu slodzi. Nu, dosimies uz sižeta trešo punktu, proti uz īsajiem klipiem. Un šeit notika tiešām unikāls pagrieziena punkts, proti 17. februārī es izveidoju nelielu īso klipu, kuras nosaucu centieni atbildēt uz līdz šim neatbildētajiem komentāriem. Tas bija tāds īsts videoklips, ko es tiešām uzfikso bez jebkādas lielas piepūles vai lielas domāšanas izveidoju. Es vienkārši ar ļoti īsiem vārdiem vēlējos kaut kādiem visieinteresētākajākiem no maniem sakotājiem pastāstīt par to, ko es taisni daru. Un nu, šis video dabūja vairākus 100 skatījumu. Tas bija pārsteidzoši. Un es izdomāju, ka man vajag vairāk pievērsties īsiem klipiem, jo nu, faktiski īsie klipi ir tāda pavisam unikāla kategorija, kuri spēlē faktiski pavisam citā līgā kā tie kārtīgie garie klipi. Un, nu jā, es izlēmu tiešām aktīvāk šos īsos klipus veidot, un no 24. februāra es tad līdz 3. martam katru dienu veidoju vismaz vienu īso video klipu. Neatkarīgi no tā, ka es arī katru dienu centos veidot kārtīgu, garāku klipu. Šeit negaidīgs pārsteigums bija Egila Levita sižeta izraušanās. Šeit es faktiski neko jaunu tā īsti neizstrādāju. Es vēl piecepu beigās vienīgi klāt to, ka viņš tur saņem samērā dāsnu penziju. Bet pēc idejas tas videoklips bija mana 20. Gada videoklipa tāda kā uzsildīšana. Vienkārši es paņēmu vecu zupu, kas savā laikā bija tomēr samērā populārā. Šis ir viens no maniem vispopulārākajākiem klipiem. Un vienkārši atstāstīju to īsā klipa formātā. Vēlreiz vēl kompaktāk. Un kaut kā tas aizgāja. Kaut kā cilvēkiem iepatikās, un tas kļuva par manu vispopulārāko īso klipu. Tāpēc man arī februāra otrajā pusē bija iespēja iegūt ļoti daudz skatījumus. Kaut arī, nu, tie parastie garie klipi neguva ne tuvu tik lielu popularitāti. Tad, nu, pievērsīsimies martam. Marts viennozīmīgi bija tāds saguruma mēnesis. Pēc šī spēka akta februāra otrajā pusē sekoja tik tiešām, nu, tāds marts, kur bija pagrimums, kurš pievērsos daudzām citām lietām, kas nu reiz nav politiskais darbs.
Un tas atspoguļojās arī tajā faktā, ka martā es publicēju tikai 4 īsos klipus un 6 garos klipus. Nu, mērķis tā kā būtu katru dienu vienu īso un vienu garo klipu publicēt, bet, nu, jā, jūs paši redzat. Kaut kā to visu neaizgāja. Un ja mēs paskatāmies uz ieguldīto darba laiku, tad arī jāatzīst, nu, nebija tas rezultāts tāds, kādam viņam vajadzēja būt. Bet, ka viņš bija tiešām pārāk neliels. Bet tad bija tāds liels pārsteigums, proti ar sižetu otrā neformāla okupācija. Kas tas ir? Tas bija sižets, kurā es ieguldīju tiešām ļoti nedaudz laika. Vienkārši paņēmu kameru un stāstīju. Un es nestāstīju par kaut kādu unikālu jaunu domu. Tā neformālas okupācijas doma ir pieminēta gan manifestā, gan arī iepriekš vienā sižetā pa 4. Maiju. Tā ideja nav jauna, tā ir vienkārši pēc lietas būtības veca ideja, veca zupa, ko es uzsildīju, piegriezu tur kādu svaigu dārzenīti klāt, un es domāju, nu, būs kaut kāds neliels divci par skatījumu skaits šim sižetam, bet pārsteidzošā kārtā šis sižets kļuva par šī gada vienīgo sižetu, kuram ir vairāk kā 1000 skatījumu. Negaidīts pavērsiens, es ar to galīgi nebiju rēķinājusi, bet, nu, hei, ja tā notika, tad tā notika. Jā, un, nu, ar to tad arī es beigšu savu kanālu analīzi. Paldies, ka skatījāties!